Truloff. Tā tad plezīrs ir tavs jaunās programmas nosaukums. Jā. Pareizi sapratu. Jā. Kad, kas, kur, kāpēc? Kas notika? Kāpēc plezīrs? Kāpēc plezīrs, kad, kur? Plezīrs tāpēc, ka tas ir tas, ko visi paudz domā par profesiju komiķis. Tāpēc, ko tu dari? Nu, man tur ir izrādes, tās tāds plezīriņš. Tāpēc tāds nosaukums. Nekā no taisnības tur nav. Muļķības, tieši tos arī. Nu, absurdi tas ir. Jā. Absurdi. Smags darbs. No otras puses esmu arī ļoti slings, jo man pagājušajā gadā izrāde saucās Prieks, un plezīra tulkojums ir Prieks, tā kā, ne. Mhm. Sinonīmi. Jā, nu ko tur baigi iespringt. Ļembasta būs nākamā izrāde. Jā, jā. Un būtībā visi tie paši joki, tikai ar citiem vārdiem. Mhm. Tā ļoti viegli. Sinonīmi. Bet pirmā izrāde 16. decembrī Splendid Palace mazajā zālē. Tad Rīgā viņi būs Splendid Palace mazajā zālē, un jāsako, es būšu arī Cēsīs, Ventspilī, Jelgavā un vēl. Es negribēju aizmirst kaut ko. Rēzeknē, laikam. Rīgā, Liepājā, Jelgavā, Cēsīs, Ventspilī. Jā. Tas ir tas, ko tu saki. Tas ir tas, ko es pagaidām saku, būs vēl vēlāk. Jā. Arī pārējās pilsētas. Jā. Es tāpat kā prāt vētra braukšu līdz Latgali, lai viņiem tiek. Jo prāt vētra viņiem tika tāda ar lietu un nekāda dubļai. Laiks dubļains. Tu būsi telpās. Es būšu telpās, tā kā viss kārtībā. Jā. Jā. Okay, es ļoti ceru, ka to labi klāsies un zāles būs pilnas un stāstīsies labie stāstu stāsti. Mēs varam kaut kādu paklausīties. Jā, starp citu, es sāku runāt, es pateikšu, šeit es būtībā runāšu tos jokus, kur neiekļuva plezīrā. Nu tā vai arī daži iekļu. Tā kā jums šitais riktīgi griepsies, tad plezīrs moši griepsies bišķi mazāk. Ok, tagad, ok, izklausās tad darījuma. Neņem. Rulovs Kugrēns, dāmas kungi. Ok. Tagad būs tas stand-ups. Hei, augstās ziemes ir sāksies, kurš vēl atcerās karsto vasaru, kas mums šovasar bija? Atceramies tādu? Jā. Jā, atceramies. Tas, kas man ir iebijās karstā vasarā, ir bagāti cilvēki. Ja nu šeit ir bagāti cilvēki, jūs man vasarā besiet. Jo man Facebookā ir viens čoms, kurš ir ļoti bagāts, un viņš bija atļāvies karstā dienā ierakstīt: "Hei, ļoti labs laiks, lai vizinātos ar savu jahtu. Visiem šodien iesaku izmantot uz jahtām." Jā, jo ja tu man tikai tāpēc es to nedarīju, jo tā man tur tās jahtas stāv, tu var ieteikt augstu alliņu, nevis lūdzu izmantojiet savas jahtas, iedomīgais kretins. Starp citu, kāds vasarā bija pasaules čempionātā futbolā? Ha, to es pateicu, lai es būtu tas iedomīgais kretins. Man nav neviens stāsts. Paceļ rokas tie puiši, kur ir attiecībās ar meiteni. Paceļ rokas tie puiši, kas ir bijuši uz baskāju taku. Oho! Tie paši puiši, kas ir attiecībās vai bija attiecībās vai ir attiecībās ar meiteni. Jo neviens puisis nekad pasaulē nav tā kā pats izdomājis: "Oh, brīvs svētdien ar čomiem! Ko daram?" Jā! Hei, Nauri, ko tu svētdien? Baskāji taka? Jā! Yeah! Woo! Neviens! Starp citu, tad drīkst lamāties internets? Var nolamāties, jā? Ir ir te internets. Tiem, kas nezinu, kas ir baskāji taka, es pastāstīšu, kas ir baskāji taka. Tas ir mešs, kur ļoti intensīvi ir saliktas visas huiņas, no kurām tu izvaidies. Tur ir dubļi, čiekuri, stikli, vēl dubļi. Tā tā aizbrauc. Samaksā 7 eiro, tev atņem apavs un saka: "Ei!" Yes! Jā! Svētku laiks ir pienācis Latvijā un visā pasaulē ziemas sāk, bet Latvijā ir daudz īpašas svētku, kā piemēram 9. maijs. Liela daļa latviešu svin 9. maiju un man 9. maijā bija interesanti, es man vajadzēja braukt uz centru, es izsaucu taksometru, taksvajā un tur parādījās tā kā Dimitrijs. Man bija tāds, mēs par ko mēs runāsim. Bet es biju aizmirst to, ka man centrā noliktais punkts, kur es gribēju nokļūt, bija okupācijas muzejs. Es iekāpu iekšā taksī, Dimitrijs uz mani reiz pagriezās: "Es tevi nevaru aizvest uz okupācijas muzeju." "Kāpēc?" "Tāda muzeja nav." Es tā: "Ko?" "Ir tikai mēs labprātīgi pievienojāmies muzejs." Tāds ir. Kaut kā tā. Jā, māksliniekiem patīk teikt, ka viņiem patīk, kad tiem, kas raksta tekstus, kad viņiem patīk, kad katrs klausītājs interpretē dziesmas, kā viņš grib, dziesmu tekstus, lai katrs pats saprot, kāda bija doma. Es rīktīgi ceru, kad Lindas Līna dziesmu neklausās pārāk daudz vīrieši. Jūs zināt, kā saucās Lindas Līna jaunākā dziesma, kas bija latviešu valodā? "Uzzar mani kā zemi." Piedziedājums skan šāds: "Uzzar mani kā zemi, iemiguši atmatā. Iesēj man klēpī tauriņus, tas beigsies degpunktā." Es iedomājos. Diemžēl.
Diemžēl šodien nepaveicās slavenajai estrādes māksliniecei Lindai. Kamēr viņa bija devusies diendusā, kāds vīrietis devās pie viņas ciemos uzzara, kamēr viņa bija iemigusi un iesēja tā saucamos tauriņus. Japšu pielaida. Vēl divi stāstiņi no manis, un tad jau iešu projām. Es šovasar skrēju maratonu vasarā, pusmaratonu. Kāds to ir darījis? Jā, priekš kam? Es nezinu, kāpēc. Es varu pateikt, ka mūsdienās maratonā svarīgākais ir 17. Kilometrs, jo tajā brīdī fuck you Rīgas mērs. Tas man bija svarīgs. Bet, kad bija jāgatavojās maratonam, es atradu motivāciju ļoti interesantā vietā. Bija treniņā jāskrien 14 km, es biju izdomājis pēc 7. Km, man bija apnicis skriet, es metīšu riņķi, es zinu šort, kad pēc 2 km būšu mājās. Noskriešu kā 9, pofik. Kur es atradu motivāciju? Tur sēdēja parkā bomzes, kurš dzēra no kolas pudeles, kaut ko, kas ir caurspīdīgs, ticēt man ne ūdens un pīpēja benčikus. Es jau skrēju garām jau šort, kad viņš tajā brīdī pielic kājas, tā, o, maleģiet! Un man bija tāds, tevis dēļ. Es noskrēju visus 14. Un pašās beigās es pēc 3 stand-up pārtraukums vēl stand-up atgriezīšu Anatoliju Kreipānu. Jo es šogad skatījos futbola pasaules čempionātu. Jā, viena spēle dzīvē, jā, es tur biju, pēc tam varat uzrakstīt man, kā gāja. Bet jūs esat ievērojuši, kad Anatolijs Kreipāns komentē lielos sporta notikumus. Viņam patīk pastāstīt kaut ko par tiem fantastiskiem stadioniem, kur spēlē Real Madrid. Tie ir skaisti stadioni, tas skan tā. Santiago Bernabeu stadions tikai 14 km no Madrides centra. Lielisks arhitektūras piemineklis, vairāk kā 60 tūkstoši skatītāju vietas, fantastisks stadions. Ko viņš nabaks dara, komentējot Latvijas futbola virslīgu? Labvakar, dāmas un kungi, Hanzas vidusskolas sporta laukumā. Tūliņ. 11. C klase būs izpildījuši bumbiņu mešanas normatīvu. Un futbola svētka varēs sākties vēl tikai Kalniņš aizmet bumbu un Jelgava dodas laukumā. Paldies!